Šeit, Ziemassvētku kauju muzejā, šis ir pirmais saliedēšanās pasākums kādai Jelgavas skolai, kura līdz šim īstenojusi mazākumu tautību programmu skrievu valodā un latviešu plūsmas skolai no Tukuma. Un piedalās tieši 7. Klašu skolēni, jo no šī mācību gada obligāti tikai latviešu valodā jāmācās 1., 4. un 7. Klašu bērniem. Ir skolēnu ziemas brīvlaiks. Lai arī tas ir laiks, lai atpūstos, šie skolēni uz Valgundes pagastu atbraukuši, lai kaut ko iemācītos par vēsturi, pārbaudītu savu fizisko spēku un sarunātos tikai latviešu valodā. Skolēni strādā komandās plecu pie pleca ar citas skolas sava vecuma audzēkņiem. Lai arī skolotājs saka, ka pārmaiņu process ir krietni grūtāks pirmklasniekiem, bet 7. Klašu audzēkņi jau labi runā valsts valodā, prasmes dažādiem aptaujātajiem skolēniem ir atšķirīgas. Labrīt, man patīk viss vairāk. Skolotāji runāt pa krieviski arī, jo nedaudz, ļoti mazē. Bet ir grūtāk vai? Nē, nu. Negrūtāk. Tā, 15. Kā tev ir gājis šogad, kad ir jāmācās tikai latviešu valodā? Labi. Labāk pamestīsimies latviešu valodā. Un atzīmes tādas pašas vai ir gājis grūtāk vai vieglāk? Tādi paši, varbūt latviešu valodā bišķiņ mazāk. Kā bija paši gada. Vajag mācīties latviešu valodu, jo mēs dzīvojam Latvijā. Nu, kā pateikt, viss ok bija. Nedaudz atzīmes zemāk nokrita krievu valodā. Krievu valodā? Jā. Un nu, nedaudz. Skolotāji diezgan labi stāsta visu un mierīgi. Tā kā mēģina visu risināt. Mājās jūs runājat droši vien krievu valodā, jā vai? Mamma latviešu valodā, tētis krievu valodā. Vērtēt vēl esot pāragri. Skolā gan viss kolektīvs rūpējoties par to, lai visur apkārt būtu dzirdama un redzama latviešu valoda. Līdz šim es tā nevaru atbildēt, ka tas projekts ir tik ļoti palīdzējis. Tas dod resursu. Mēs esam šeit kopā, mēs atradām draugus, kas ir cita skola. Tas ir jau nu, padarītais. Par augļiem mēs runāsim pavasarī noteikti. Jā. Manuprāt, arī ir svarīgi katram palīdzēt, jo mēs zinām, ka katras pārmaiņas ir savas grūtības un kopā darot tas ir vieglāk. Cik es bijusi, esmu arī aprunājusies ar citiem skolu direktoriem un bijusi arī ciemos citās skolās, kas bijuši pirms tam mazākuma tautības skolas un redzot to skolānu ikdienu, ka patiesībā tā saruna valoda ir krievu valoda. Un šis ir tas variants, kā palīdzēt. Sadarbības modeļi skolām ir dažādi, sākot ar šādām kopīgām aktivitātēm un draudzības dibināšanu. Tie ietver arī pedagogu metodisko atbalstu un sadarbību, sarunas ar vecākiem un pat skolēnu apmaiņu, kad skolēni no vienas skolas var doties apmeklēt mācību stundas otrā un tam līdzīgi. Valodas mācīšanās nav tikai klasē, valodas mācīšanās ir visur ikdienā sētkos savstarpējās sarunās starbrīdī un tās iespējas vienkārši ir jāierauga. Laba izglītība, tas ir arī nacionālās drošības jautājums un ir ārkārtīgi svarīgi, ka visiem bērniem ir pieejama vienāda izglītība. Novērtēt šī sadarbības projekta veiksmes un rezultātus varēs mācību gada noslēgumā. Vita Onstrate, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.